Re, viss ēters ir te! Pie Latvijas kara muzeja Vecrīgā no šodienas apskatāms ērglēns jeb orļiks. Tieši tā Ukrainas bruņoto spēku karavīri nodēvējuši Latvijas savienības ziedoto afītus automobīli, kur arī uz fronti nogādāja Twitter konvojs. 93. Mehanizētās brigādes vīriem ērglēns kalpojas pusgadu, tad karā bojāts un vairs to lietot nevar. Tomēr tas atgriezies Latvijā, lai klātienē ik viens varētu redzēt kara postījums. Turpina Aikiņca. Cietis raķetes triecienā ar vienu acību lukturi, ērglēns stāv pie kara muzeja. Viens no 850 auto, ko Twitter konvojs nogādājas karotājiem. Tagad tie karēvi par viņu stāsta, tas ir, nu, viņu stāsta kā par cilvēku. Darīts ar viņu, saprot, ir viss, sākot no baļķu vešanas uz ierakumiem līdz ievainotu evakuāciju un teritoriju tīrīšanu orkiem ar ložmetēju. 93. Brigādes karēvji uz Orļika sāniem atzīmējuši visas vietas, kur karots. Ohtirka, Somi reģions, Izjuma. Orļiks noturējās pusgadu. Fronts auto tas ir ilgs laiks. Skatoties ziņu, tu var apmēram apjaust to briesmu spēku, teiksim tā, kas tur ir, jo te jau arī viņam raķeta nav trāpījusi tieši. Viņa ir trāpījusi blakus un otrā pusē var redzēt, kā tās šķembas starp ir cauri visai mašīnai izlidojuši ārā uz otru pusi. Diemžēl, es, lai kā man gribētos zināt precīzi viņam Latvijas daļas stāstu, es to nevaru, jo viņš no tā laika, kad bija pilnīgi viss vienalga un sūtīja visu, ko varēja sūtīt. Orļiks visticamāk par ziedotāju naudu ir pirkts ārzemēs, Skandināvijā, jo sākotnēji brīvprātīgi apvidus auto meklē visā Eiropā. Vēlāk cilvēki sāka ziedot savus auto, bet atpakaļ Latvijā nonāca pateicoties Reiņa Pozņaka jokam. Viņa atsūtīja bildes ar to mašīnu un mēs tā kā pus pa jokam teica, ka nu, mēs samainīsim pret jaunu. Apšaudes ja neapstājās un mēģinājām atrunāt, ka nu, riskēta dzīvība pilnīgi noteikti nevajag, lai viņa dabūtu, bet viņa kaut kā bija tā. Ar to aizsvilušies, ka tomēr ielīd viņai pakaļ. Karā cietušiem auto reti, kurš spēja paiet garām, neapstājoties. Tā mašīna izstās ļoti demolēta. Izstās, ka iet karsts. Prognozēt ir grūti, jācer uz Ukrainas uzvaru. Mēs tiešām no sirds un dvēseles. Es vadu Rožu kroni Svētās Marijas Magdalēnas baznīcā un katru dienu lūdzamies. Mūsu brīvības mēneša novembra lietus skalo ērglēna brūces. Pagaidām auto apskatāms pie kara muzeja, vēlāk to izstādīs muzeja telpās. Twitter konvoja izveidotājs Reins Pozņaks 18. novembrī saņems 3 zvaigžņu ordeni. Tas ir ordenis visiem. Visiem, kas ir kaut drusku kaut ko pielikuši, lai Twitter konvojs dzīvot maniem kolēģiem un visiem brīvprātīgiem, jo es jau esmu tikai aizberga redzamā daļa. Un arī šo, tāpat kā katru piekdienu, Twittera konvojs no Rīgas vedīs kārtējos apvidus auto Ukrainas brīvības cīnītājiem. Aikiņca, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.